vardarbīgs pret dzīvniekiem un cilvēkiem. 42 gadus vecajam vīrietim, kurš gada sākumā Siguldā nogalināja kūmeliņu, tiesa piemērojusi vēl vienu apcietinājumu arī par nāves draudu izteikšanu bijušajai draudzenei. Pie tam draudu izteikta laikā, kamēr viņš atradās apcietinājumā. No Siguldas turpina Aija Kīnca. No februāra līdz aprīlim vīrietis atradās apcietinājumā par kumeļa nogalināšanu. Tas notika grupā, pārējie divi bija nepilngadīgi. Zirga saimnieku un sabiedrību šokēja nozieguma nežēlība. Kumeļš nogalināts, lai iegūtu gaļu. Aprīlī tiesnesis policijas lūgumu apcietinājumu pagarināt noraidīja, taču apsūdzētais brīvībā netika. Jo vīrietim stājās spēkā sots par pagaidu aizsardzības pret vardarbību nepildīšanu. Un viņš vienalga pamanījās pat esot cietumā zvanīt bijušajām draudzenēm un draudēt. Ka izdarīs slepkavību, nogalinās, nodarīs smagus miesas bojājumus personai. Ļoti nopietni. Nu jā, tādā ziņā, protams. Izrādās zvani veikti gan no stacionārā telefona, no kura ieslodzītie drīkst sazināties ar ģimeni, gan no nelegāli cietumā ienesta mobilā tālruņa. Kad abas sievietes vērsās policijā, uzsākts jauns process. Un 19. maijā, kad apcietinājums beidzās, Varmāka brīvību baudīja tieši mirkli. Brīvībā varmācīgais vīrietis atradās vien dažas sekundes, jo tūlīt pēc iznākšanas no apcietinājuma viņu atkal aizturēja. Jo pirms tam vīrietis aizturēts par huligānismu, alkoholu lietošanu un narkotiku nelikumīgu apriti, sekoja kumeļa slepkavība un pārkāpts tiesas aizliegums par pagaidu aizsardzību. Jā, kad savāc tā pilnu groziņu, tādu, jā, nu, parasti citiem pietiek ar vienu reizi, jā, bet nu, šeit ir tāds personāžs, kuram ar to vienu reizi nav pieticis. Un ja viņš pat kaut kad iznāks ārā, nedomāja, ka kaut kas mainīsies. Visi šie procesi tagad apvienoti vienā, jo persona ir viena. Lai nodrošinātu efektīvu izmeklēšanu un vienā iestādē, lai tas ātrāk tiktu izdarīts, ja? Tāpēc tie krimināla procesi visi ir apvienoti vienā krimināla procesā un par pamatu ir ņemts krimināla procesi, kas saistīts ar kumeļa nogalināšanu. Nogalinātā kumeļa mātei nesen atskrējis jauns kumeliņš. Saimniecības īpašnieks tikai šodien uzzinājis, ka kumeļa bende tagad apcietināts par nāves draudiem cilvēkam. Bija liela cerība, ka cilvēku sašņorēs, ieliks, un viņam tur būs iespēja kaut kā apdomāt, kas viņš ir, ko viņš ir izdarījis. Bet šis te publikācijas saturs liecina par to, ka tam cilvēkam, manuprāt, nav nekādu izredžu. Kumeliņa nogalināšanas procesā turpinās izmeklēšana. Māris iesniedz iesniegumu par morālo un materiālo kaitējumu. Un tagad cer uz ilgstošu cietuma sodu, nevairs zirgu, bet siguldiešu drošības labad. Sabiedrības interese ir, lai mēs tomēr šeit vismaz Siguldā dzīvot un kaut ko darītu tādā diezgan tādā drošā vidē. Abas sievietes, kurām vīrietis draudēja, atzītas par cietušajām. Aija Kīnca, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.